bāleliņš biļeti sev nevar nopirkt uz lidmašīnu. Tāpēc bāleliņis mājās nebrauc no Anglijas, bāleliņš biļeti sev nevar nopirkt uz lidmašīnu. Kāpēc bāleliņis mājās nebrauc no Anglijas, bāleliņš biļeti sev nevar nopirkt uz lidmašīnu? Līdzeļus svaigi ilgi projektā, kas samāca bāleliņus biļetes sev pirkt. Visā vainā acīm redzot slēpjas apstākli, ka bāleliņis neprot nopirkt biļeti uz dzīteni. Kāpēc bāleliņis mājās nebrauc no Anglijas, vai viņš biļeti sev nevar nopirkt uz lidmašīnu? Augstmanis ir gatavs dāvāt naudu tām biļetēm, bet viņš mājās nebrauc niku tā. Visā vainā acīm redzot slēpjas apstākli, ka bāleliņis neprot nopirkt biļeti uz dzīteni. Līdzeļus svaigi ilgi projektā, kas samāca bāleliņus biļetes sev pirkt. Augstmanis ir gatavs dāvāt naudu tām biļetēm, bet viņš mājās nebrauc niku tā. Tāpēc bāleliņis mājās nebrauc no Anglijas, vai viņš biļeti